Nākamajās brīvdienās no 21. līdz 23. jūlijam Ventspilī atkal valdīs ielu kultūra un sports. Ekstrēma sajūta cienītāji no visas Eiropas pulcēsies uz 11. Startautisko Ghetto Games festivālu. Festivāls sāksies piektdien skateparkā, kur notiks Latvijas kausa izcīņa inlainā un skateboard sacensības junioriem un sievietēm. Tiks atklāts pirmais Ghetto Games cīņu festivāls, kas norisināsies divas dienas ar vairāku simtu sportistu piedalīšanos. Ieplānotas pat cīņas šahboksā. Первый день будут бои в клетке, грэплинг, ММА. Pirmajā dienā būs cīņas būrī, greplings, MMA, bet otrajā dienā būs boksings un daudzas citas spēka izklaides. Ne tikai dalībniekiem, bet arī skatītājiem. Plānojam, ka šogad galvenajā cīņā vakarā pret Latvijas pārstāvu būs Amerikas pārstāvis. Представители Америки. В первую очередь это опыт для ребят. Потому что гетто даёт возможность. Pirmkārt, tā ir pieredze dalībniekiem, tāpēc ka geto dod iespējas un pieredzi. Un šeit var piedalīties ne tikai profesionālie cīkstoņi, bet arī iesācēji, izjust šo profesionāļu atmosfēru. Atnāk zēni, kuri vēl ir tālu no profesionālā līmeņa, bet viņiem, izejot, jau ir liela publika. Viņiem viss ir spilgti, balvas atmosfēra un viņi sajūtas kā liela profesionāļi. Piektdienas vakarā būs brīvrunu battles ar labāko Latvijas brīvrunu meistaru piedalīšanos. Sestdienas sacensības turpināsies ar dažādām disciplīnām skateparkā, kur sacensību dalībnieki krās punktus, kas ļaus kvalificēties vasaras olimpiskajām spēlēm Parīzē. Sacensību organizatori izsaka cerību, ka šī būs pēdējā reize, kad sacensības notiek šajā Ventspils skateparkā. Es ļoti ceru, ka pavadīsim. Nu, es gan nevarētu teikt, ka tieši pavadīsim skateparku. Varbūt viņš tiks kaut kur pārvietots, vai varbūt vispār tiks būvēts. Jauns skateparks jaunā vietā, bet šobrīd kopā ar Ventspils domu ļoti aktīvi arī ar Mindlo Krams tiek strādāts pie tā, pie jaunā skateparka izveides, tā kā ir jau vairāk plāni. Šobrīd vienkārši notiek nu, tāds reāli tehnisks process. Es gribētu teikt, ka es diezgan pārliecinies, ka nākamajā gadā Ventspils piedzīvos jaunu skateparku atklāšanu. Šodien no Ventspils nāk nu, spēcīgākie atlēti. Ernests Zēbalds, tur Viktors Krombergs, kas vēl tikko bija Tomas Grīnbergs, tie nu, BMX. Madars Aps vispār ir pasaules zvaigžņu skateboardā. Un mums kā mazai valstī, mums ir hokejs ar bronzas medaļām, bet Madars katru dienu ir skateboarda elitas, nu, absolūts viens no topiem. Un man liekas, ka vienkārši Latvijā, kā mēs to nu, nepietiekam izceļam un pietiekam novērtējam, jo nu, tas ir unikāls līmenis. Nu, un es domāju, ka šis viens skateparks ar investīciju tajā laikā pusmiljons Latvijas, tas ir sīkums pret to, kāds patiesībā Ventspilī ir iegūms ilgtermiņā no šiem sportistiem. Tāpēc es gribētu, lai arī Ventspils iedzīvotāji būt ar visām četrām rokām par, lai Ventspils atkal uzbūvētu labāko infrastruktūru. Festivāla noslēguma dienā centrālais notikums būs Baltijas Ghetto Games basketbola līgas turnīrs. Spēcīgākās Latvijas, Lietuvas un Igaunijas komandas cīnīsies par ceļzīmes prestižo master turnīru Lozannā, Šveicē. Un, protams, būs arī ghetto futbols. Futbols 3-3 pa šo laiku ir kļuvis vēl startautiskāks. Mēs esam aizvadījuši pavisam nesen pasaules kausa ielu futbolā un cilvēki tad to, ko mēs darām, gan kopā Ventspilī, gan Rīgā, gan citur, tas kļūst vairs ar katru gadu, tas kļūst ar vien startautiskāks un interesantāks. Mums sezonā ir diezgan daudz turnīru, tie ir 17 turnīri tikai Latvijā. Un, protams, tie dalībnieki, kas piedalās pie mums Latvijā, viņi grib katru reizi kaut ko jaunu. Tu negribi nākt uz getiņu, kur tu redzēt, tur, kad notiek viens un tas pats. Un tāpēc, tā kā tas ir festivāls un tie ir svētki, mēs vēlējāmies uztaisīt speciālo formātu. Un tas speciālais formāts ir, ka katrā spēlē ir dažādi noteikumi. Tas skan traki, bet paliek viss tas pats, spēlē futbolu 3-3, bet mainās kaut kādas niansītes. Piemēram, vienā spēlē, ja komanda spēlē 3-3, un vienam no tur pretinieku komandas izmet bumbu starp kājām. Tas nozīmē, ka tas spēlētājs, kuram izmeta bumbu starp kājām, iet prom no laukuma, ja? Un spēle turpinās 2-3.
Ielu deju meistari piedalīsies geto dance sacensībās hip-hop un all styles kategorijās. Visas trīs dienas darbosies geto food festivāls, kā arī dažādas aktivitātes ģimenēm. Piemēram, dip-dap sacensības, fingerboard meistarklases, galda hokejs, basketbola trīspunktu metienu un daudz kas cits. Šajā gadā cik arī geto floorballs ir uzņēmis ļoti labs apgrieziens, jo cik ir Ventspils augstskolas studenta Kristiāna Biezuma ir šita geto floorballs šobrīd līdera, un viņš lieši dzīvo ikdienā Ventspilī, tā kā es pieļauju, ka viņa izdosies ļoti labi sapulcināt gan Ventspilnieku, gan arī Ventspils rajonu, lai piedalītos tieši sacensībās. Geto Games festivāls ir iespaidīgs un skatāms pasākums ne tikai dažādo sporta veidu cienītājiem, bet apmeklējot to, arī skatītāji gūs neaizmirstamas emocijas.